Ogres novada Taurupē, vecā muža sēka, klēts tiek atjaunota, tiek iedegūta ēkai jauna elpa. Nu, tā tiks atjaunota muzeja vajadzībām, Vilhelma Kārļa Purvīša gleznes un izstādes varēs šeit rīkot. Un kā jau agrāk šeit arī tika, pirms viņa nelaimīga nodega arī bija. Visādas aktivitātes apkārt visiem ir notīrīta no apaugumiem, jo kopš ēkā 97. Gadā nelaimīga nodega, kopš tā laika nekas šeit netika darīts. Un bija ļoti liels apaugums, kurš tika novākts un iztīrīta ēkas iekšpusē un dotajā brīdī tiek veikta pamata sanācija, atrakti pamati un tiek skatīts viņu stāvoklis, tiek bērta zeme, veidotas starpsienas un tiks likts augšējais vainags betonēts, lai varētu tālāk virzīties uz priekšu. Nākošā gadā, septembra beigās, ir jau jābūt nodotai. Finansētājs mums 85% robežās ir Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija, 15% robežās ir Ogres novada pašvaldības finansējums.